Re, viss ēters ir te! Bet tepat Latvijā jautājums par bēgļu ēdināšanu, par kuru pagājušās darba nedēļas nogalē trauksmi cēla Latvijas pašvaldību savienība, tiks atrisināts. Neviens bēglis bez ēdināšanas nepaliks. Paredzēts, ka periodu, kurā bēgļi saņem šādu atbalstu, pagarinās, un tikmēr tiks izstrādāts ilgtermiņa risinājums. Šis satraukums piektdienā, ar ko mēs nācām klajā, mēs runājām par to, ka situācija tiešām veidojās kritiska. Šodien es atdzirdēju arī to, ka risinājums tiek meklēts un nav laika gaidīt vēl pēc divām dienām rītdienā jāpieņem lēmums, lai atkal virzītos uz Saeimu un lai būtu šis rezultāts. Pašvaldības savienības priekšsēdētājs arī norāda, ka vietvaras turpina sniegt atbalstu bēgļiem, nepārtraucot ēdināšanas un citus atbalsta pakalpojumus.